Я не могу. Как ты ёбнешь, Яна? Как ты ёбнешь, Олен? Как ещё? С ножелой, как сатнат. Man sauc Krivenči, jūs par mani zināt no podkasta pēdējā pilīte supergrupas Simpurs Satīns un šis ir šovs Paļu bazars sadarbībā ar Spirits & Wine. Kas ir Paļu bazars? Paļu bazars tas, ko dzen ar čomu virtuvē aptuveni 4 no rīta, kad jūs cilvēki tādas svarīgas tēmas kā reliģija, dzīve, attiecības, politika un viss pārējais, kas nāk par lūpu tikai pareizajā dvēseles stāvoklī. Tas ir Paļu bazars. Stipri cilvēki un stipri dzērieni. Šajā ļoti, ļoti karstajā laikā pie mums ir ļoti, ļoti karstas viešņas. Sociālo tīklu superstāri, dēvēts arī par Latvijas seksīgākajām un skandalozākajām influencerēm. Skandalozes, nu vismaz divas no trīs. Katra no šīm jaunajām dāmām ir eksperte un savas platformas profesionāli. Mēs šeit pārstāvam Instagram, YouTube, TikTok un arī visu pārējo. Ja jūs par viņām vēl nezināt, ko es stipri apšaubu, tad jūs noteikti būsiet vismaz vienu reizi dzirdējuši vai redzējuši viņu saturu. Nu, pat arī iznāca mana mīļākā seriāla, latviešu seriāla Lielie muļķi, otrā sezona, kur visas trīs dāmas spēlē ļoti liels un ļoti būtisks lomas. Tātad mēs varam arī tagad oficiāli teikt, ka mūsu viešņas ir aktrises. Dāmas un kungi, ar mums šodien ir Beta Beidz, Jana Bruk un Elīna Pakalna. Čau, meitenes! Sveiki! Wow, tie ir bišķiņ karsti, bet es nezinu, vai tas ir no temperatūras. Tā bija es, sorry. Pie mums pirmo reizi ir trīs cilvēki. Tas ir nekad nav noticis, savu trīs meitenes. Un, protams, sunītis. Kā jūs šodien jūties? Jūs esat gatavs šai pieredzei? Nē. Nē. Šī ir man trešā diena, jo pēdējās divas dienas svinēju dzimšanas dienu. Dzērties esmu gatava, bet dzērt uz kameru tēzi. Jautājums, jūs ar alkoholu esat uz tu vai uz jūs? Nē, esmu pazīstama. O, ļoti. Uz tu, jā? Es esmu uz tu, bet dažreiz nāk vēmiens. Ok. Labi, noteikumi ir ļoti vienkārši. Kroči, mēs sākam ar vājākiem dzērieniem, un tad mēs ejam uz stiprākiem dzērieniem. Dzērieni kļūst stiprāki, tēmas kļūst smagāks. Smagāks. Yes, jūs zinat! Jūs varat izstāties jebkurā brīdī, bet neviens to vēl nav izdarījis. Nā. Jūs nebūsiet pirmās, tā kā. Nu, neviens to nav izdarījis. Mēs varbūt būsim pirmās. Varbūt. Mēs skatīsimies, kā mums ies. Pastīt, parasti pēc šejienas sāks tas labais. Tas okay. Labenieks? Tas labenieks tad sāks. Ok, labi. Un lūdzu ielaicies šitiem video YouTube īkšķīt, ja tas baigi labi palīdzēs platformu algoritmiem. Mums nav algoritmi, mums ir alkoritmi. Ok, labi. Mūsu pirmais dzēriens ir kokteils Koskena Korva Mojito 16 grādu no Somijas. Kokteils ir izmantots sajaucot kopā apbalvoto Koskena Korva Lemon Lime degvīnu ar dabīgu piparmētru un laima garšu. Vai ir tikai pievienot ledu un baudīt. Bet man liekas, ka Mojito vēl riktīgi vajag klāt brūno cukuru, jo ja Mojito nav iekšā klāt brūnā cukuru, viņš nedod to kiku, zini? Nē, brūnais cukurs nedod kiku. Viņš dod kiku vismaz Mojito. Lai skika to daudz. Es nezapratu, par ko ir runa. Labi, šis ir mūsu pirmais drinks. Mēs varam dzert? Mēs varam dzert. Es vienreiz dzīvē izdzeru divus Apple Pie šotus ezītī miglā, un tālāk es vairs neesmu vienu šotu dzērus, man liekas. Tikai divas? Nu komplimentarī dzērieni. Zinu, restorāna atcerēs atmestos komplimentarī dzērieniņus, tos es esmu vēl dzērus šotiņā. Es nezinu, kā šis beigsies. Elīna, tas bija pirmais. Šotis nav. Labā dzīte. Man asums un jājācīs. Man liekas, ka Elīna stāsies ārā pie trešā vārdsā. Nē, bet lai viņa stājas, bet Elīna, tu jau var teikt. Bet tad jūs zinat, ka jums vajadzēs arī Elīnas izdzert visu šo. Tas ir tāda noteikuma. Nē, tas ir tas ir rakstīts noteikumos, konstitūcijā. Mēs ne... Nu, labi. Jūs esat iepriekš bijušas ļoti populārs tieši sociālajos tīklos un internetā, bet televīzija un viss seriāls ir kaut kas pilnīgi citādāks. Kā jums bija tā kā filmēties seriālā un strādāt visu production komandu? Labnieks. Nē, bija ļoti forši. Bija ļoti pozitīva atmosfēra, ļoti nepiespiesta gaisotne, un tā kā tas ir komēdijas seriāls, tad visu laiku vajadzēja būt jautrībai, vai arī nav tas rezultāts, kas tiek meklēts, un tāpēc mums visu laiku vienkārši bija jāatbūt pēc iespējas vairāk jautrīgi, cik vien mēs varam.
Kā kuram es teiktu, man vajadzēja turēt to jautrību sevi iekšā. Man nedrīkstēja smieties, bet es vienreiz izbojāju kadru. Es sāku smieties, jo viņas spēlē ļoti smieklīgi. Un es viņam teicu, meitenes, beidzat, es jau smējos. Viņas turpina, viņas nedzird man, viņas turpina spēlēt. Tāpēc, ka mēs esam profesionāls aktrises, Elīna. Sakvainojies. Ja jūs iepriekš zinājāt, kas ir lielie muļķi pirms seriāla? Pirms jums paprasīja filmēties, jūs zinājāt? Nē. Es nozīmēju, ka jūs arī nezinājāt, ka tāda vieta Latvijā actually eksistē. Vieta? Nē, nezinu. Nē. Tāds ciems ir pa īstam, viņš ir dzīvi dzīvi. Vai arī tagad nezinājāt, ka ir tāda vieta? Nē, tagad es zināju. Ir arī mazie muļķi. Īsts ciems. Nē. Es nezinu, vai ir īsts ciems mazie muļķi. Ir īsts ciems mazie muļķi un lielie muļķi. Es domāju, ka mums vajadzētu šos ar aizbraukt turien. Just for the lols. Jā. Mums taču vajadzētu aizbraukt. Nu, davai, pēc šodien mūsu otrais dzēriens ir Jeans Hyman Slow 26 grādu no Lielbritānijas. Ražots no rūpīgi atlasītām savvaļas dzeloņu plūmēm, kas ievākas rudenī pēc pirmajām saunām. Raksturīgi bagātīgi rubīna sarkana krāsa un intensīva rūkten salda augļu garša. Esmu dzēris diezgan daudz džinus, bet šo es vēl neesmu mēģinājis. Un viņš ir arī baigi vājais, man liekas, priekš džinu 26 grādu. Ok. Tā. Viss tik traki, nu. Jūs šovā esat Elīna, Lienīte un Anna, vai, teiksim, šova tēliem ar jūsu īstajām personībām ir kaut kāda līdzība? Jā. No, labi, ja ne, es sapratu toču, tā kā viņa, man liekas, tā... Es neesmu tāda, kā tur tā, katreiz, bet, nu, bišķi... Man liekas, ka tavs tēls tur ir uztais tā kā maksimāli pārspīlēta, tā karikatūras tava versija aptuveni, jā. Nu, es neesmu, liekas, es tāda mīļa meita, nevis tāda agresīva, bet varbūt arī vajadzēja tās iekšējās agresijas izlaist uz āru. Bet, kad mēs filmējām, tur pīzdzil, ka tu biji tāda agresīva. Jā, man ir ļoti daudz agresijas, es vienkārši nelaižu zāru. Ko viņi darīja? Es kodu Egīlam kājā. Jā. Bet viņi to neielika. Jā, es kodu viņam divreiz kājā. Mēs redzējām tu. Es neredzēju skraju projām. Tas ir deleted scenes, jā, neizmantot. Nu, es biju tādās, man bija tāda sajūta, ka mēs esam reivā. Un kā, nu reivā jāpizdzās. Reivā, man liekas, nepizdzās. Nu, tā kā, nu, kad tu gribi dot pa mutu, tu gribi, lai tev dot pa mutu, man bija tā sajūta. Bet tas man ļoti rēt uznāk. Mums nebija tāds sajūtas. Jā, viņa bija. Un tāpēc arī tikai man ir tagad milzīgi rēt uz kājas. Ok. Kad jūs lasījāt scenāriju, vai jums bija kaut kas specifisks, ko jūs darījāt, lai jūs sagatavotos savām lomām? Vai jūs vienkārši tā pofiga aizgājāt freestyle? Es pofiga aizgāju freestyle. Es gandrīz nerunāju, tāpēc, jā, man bija tikai skumjas acis un... Tas bija viss, ko es darīju. Nē, es lasīju savas replikas, jo man, nu, bišķiņ grūti sākt runāt latviski, un es lasīju. Te jūs riktīgi un cītīgi, tā kā. Kā ir, piemēram, ar kaut kādiem līdzinēm latviešu seriāliem? Jūs vispār esat kaut kādus skatījušās, vai viss ir sūts un tikai lielie muļķi labākie? Jā, mazie. Nu, lielie mazie muļķi. Jūs esat kaut kādus līdz šim latviešu seriālus? Kā jums vispār liekas, kāpēc latviešu seriāli, tā kā, tīzli, izņemot lielie muļķi, protams. Nu, lielie muļķi arī varbūt bišķiņ tīzli. Un tā kā lielie muļķi nav izcils, perfekts seriāls, bet man, piemēram, ir prieks, ka cilvēki uzdrošinās un ka Helio nenobijās, un mums ir tik forša creative komanda, kas arī grib kaut ko jaunu ieviest Latvijā. Tas ļoti forši. Viņš nav perfekts. Viņš nav 10 no 10 seriāls. Bet man ir prieks, ka viņš ir. Un man ir arī prieks, ka citi seriāli ir, jo arī nebūs slikti seriāli Latvijā, nebūs pēc tam labi seriāli Latvijā. Labi teikt. Paldies. Ļoti labi teikts. Mūsu trešais dzēriens ir Litieris Fireball. Cinnamon. 33 grādi. No Kanādas. Šis Litieris izgatavots uz viskiju bāzes, pievienojot dabisku kanēļa aromatizētājus. Dzērienam piemīt maiga un patīkam garša ar izteiktiem kanēļa toņiem. Fireball ir populārs balīšu starters, un man personīgi liekas, ka tas ir great drink of choice, ja tev vajag iet uz kaut kādu house party un parādīt, ka tev ir laba gauma uz dzērieniem. Jo man liekas, ka visas krūtietes ar Fireball tādi edgy stilīgi cilvēki. Bet nu, varbūt Eiropā tāds. Varbūt Eiropā. Jā. Štatos, nu, man ļoti patīk man. Big Red košanas, tā kā es ceru, ka tas būs tāds pats. Karoči, mums nākamais segments ir tāds. Es jums katrai parādīšu vienu jūsu bildi.
un jums vajadzēs iedot viņai kontekstu. Un es to bildi atradu ierakstot jūsu vārdu Google. Komentāru? Jā, komentāru. Kas tur notika? Tā kā, kas ir tajā bildē? Tevi chill, tev vispār nekas nav trams Google. No seriāla vai? Nē, vispār. Kas notiek, kad ierakstījā Google? Ui! Vienkārši slikta atmiņa, es neko neatceros. Tev vispār ir pilnīgi čila. Es Elīnai mēģināju kaut ko atrast. Nav nekā, tu esi tik clean, tu esi tik tīra. Es esmu vienīgi. Mēs esam tik netīras. Ok, sāksim dejot. Ā, nu šitā ļoti slavena bilde, kas izraisīja baigo kontroversiju starp cilvēkiem. Visiem likās, ka Dievs, kā tad Beta beidz tā smēķējošā māmiņa, kura māte tā dara. Agās man tur bija pierakstīts taču aprakstā, ka Big Bertha Big Movie Star, man likās, viss sapratīs, ka tas ir no filmas tā kā paņemts. Pārāk augstās domās esi par cilvēku. Jā, laikam. Nu, tad neviens nesaprāta, un tad tur bija raksti internetā par to. Un daudz rakstīja par to. Tad tu vari paskaidrot tagad reiz pār visām reizēm, kas tur bija? Lindai Oltei tāpa tīzers filmai Māsas. Man tā filma vēl nav iznākusi, bija tikai tīzers. Un jā, es spēlēju vienu no māsām, man ir 19 gadi, es esmu no bērnam, tas ir tāds caur ērkšķiem uz, bet īstajā dzīvē, vibes, nu tajā filmiņai. Un nu, tā arī ir īstajā dzīvē, bet tā nebija es, tas bija tēls. Tas bija, tā bija Jūlija, kurai ir 19 gadi, starp citu, man iedeva spēlēt meiteni, kurai 19 gadi. Tā kā tā man. Filma. Tā kā Elīna. Zebiņ. Nē. Ok. Jāna Čiela, tev nekas traks nav. Kas šeit notika? Tas ir... Labinieks šitās. Labinieks, jā. Tas bija fotosesijā pie prezidenta. Kurš bija prezidents tad? Kad tas bija? Tas vēl vecais prezidents mums bija? Jā, jā. Tas divas gadus atpakaļ, man liekas. Tur. Vecais stāvs. Jā. Bet ne, es neesmu Kaila tur, man bija tāds. Cilvēki, man liekas, daudz ir visi, bet visi raksta, oi, viņi ir Kaila. Such a tease. Jā, jā, jā. Jo Jāni jau stāstīja, ka viņa netais porn, viņa stils ir erotika. Jā. Pagaidā. Eli, ļoti vienkārši bildi, jo tu esi tik šķīsti tīri. Kas notika? Es ar māsiņu. Tu esi māsiņu? Jā, esi māsiņu. Ko jūs darījāt uz jumta? Kāpēc jums ir jumpsuit? Tas nav jumts, tā ir tas dambis. Tas dambis? Jā, salaspils pie Hester ir dambis. Viņš tāds garš, man liekas, mums galvā sadavi jau. Un jā, mēs vienkārši bildējāmies. Jums ir tāda jumpsuit gandrīz, kā mums satīna klipā jaunākajā. Tā bija laikam reklāma. Ko jūs reklamējāt? Polham Reservat. Tas no viņiem, jā. Labinieks. Es ar citu, ar ko var dzert Fireball? Nu, ar kādu, piemēram, chaser? Es teiktu, ka ar šito, te zini, kuru švēpu? To brūno švēpu. Ja man tā liekas. Es nezinu, es stāvu uz intuīciju pateikt, ka Fireball varētu jau kokteili ar šito ginger ale, vod. Man liekas, ka ar ginger ale viņš varētu būt labi. Man liekas, ka ar kolu. Bet man patīk vienkārši kanēlis. Tāpēc tad ar ginger ale tev vajag pamēģināt, būs labinieks. Davai, mums ceturtais dzēriens ir džins, kroskīs upeņu, 38 grādi no Latvijas. Kadiķa un rozmarīna garša apvienojumā ar kumelītēm un liepziediem. Sulīgā upeņa papildina džinu ar maigu, labi nopaļot saldu garšu un viegli violetu krāsu. Es arī varētu viņu zert. Tā. Ok. Visi pizdījot, jau viņš nogo. Ok. Karoči, lielie muļķi ir tāds mokumentāls žanrs, vai ne? Tā kā Office, Parks and Recreation, Trailer Park Boys, viss tas vajag. Ķip iestudēts realitātes šovs. Bet vai jūs gribētu kādreiz piedalīties īstā realitātes šovā? Es zinu, ka Jana, man liekas, tu biji mēģinājusi tikt Dom 2 atlasē. Jā. Kā tev to viss beidzās? Es negribu, es vispār negribēju iet uz Dom 2, bet visi tā uzrakstīja medijas, ka es visas tur tipa kroči bušu. Klasika medija. Jā, bet es negribēju, man nebija. Nu, es gribu uztasīt tādu tipa kā povat, novest, tā kuju tipa es eju uz divu Dom 2 un visu. Nebija nekāds domas, negribēja. Nebija nekāds domas. Jā, bet bija for fun tas bija un visu. Es gribētu savu tā kā īstu realitātes šovu. Es gribētu tādu īstu. Nu, es nezinu. Es esmu cilvēks, kas var strādāt un hihi, haha, bet man vajag pēc tam būt mājās, ka neviens uz mani neskatās, man vajag atpūsties, man vajag ieslīgt dīvānā, izlaist vēderu, šķību muguru nosēsties un paskrolot Instagram, un to es negribu, lai rāda realitātes šovā.
Es nezinu, man tā kā vienalga, esmu tāda, kāda es esmu kadrā, pat Instagramā. Jā, es arī esmu tāda, kāda es esmu, protams. Jā, un tāpēc gribat filmē, gribat nē. Es domāju, ka mums katra diena ir kā reality show tur ar storijām. Īstenībā jāiga sociālai tīkli, jau pēc tam dod tādas iespējas. Nu, tā Bet Jāni pareizi pateica, sociālai tīkli dod tādas iespējas, ka jūs pašas veidojat to. Ja? Ja mums būtu savas realitātes šos, mums trījām, kas tas būtu? Sprādziens Černobiļā. Čo? Es ar jums divām neizdzīvotu. Kā jums liekas, teiksim, Helio nav bišķiņi nu, iepisušies uz to, ka viņi izlēma lielo muļķu otro sezonu izdot vasarā, ka tagad baigi maz skatās? Nu, ķipa, jo ir vasara, cilvēki nesēš tik daudz pie televīzijas. Jūs zināt kaut ko par reitingiem? Jums tur ir labi cipari, kādi ir? Es nezinu, kādi ir tagad šovam reitingi, bet es zinu to, ka bija deadlines. Nu, no Helio puses bija deadlines, un tas deadlines bija jāizpilda, un tas tika izpildīts, un, nu, ja tā vēlējās Helio, tad lūk arī ir, un visi kā. Elina zina par reitingu. Nu, pastāsti. Es nezinu, man drīkst stāstīt. Nu, labi, kaņāk ir drīkst. Davai. Elina iebukājas, negaļo drīkst, tas skārtība, pofek. Nu, es pastāstīšu. Davai. Sorry, ja nedrīkst, bet... Nē, vienkārši producents teica, ka ir divreiz labāk skatījumi nekā pirmajam sezonam. Kāds ir iespējams? Un pirmajam sezonam arī pacēlās skatījumu. Par spīti tam, ka vasarā tas... Jā, man liekas, ka vasarā ir labāk skatījumi, jo pieņemsim jaunieši, nu viņi tur pirmo mēnesi patusē mājās, tad viņi ķipa tā patusē draugiem. Ja ir lietējums dienas, tad ir labi skatījumi. Bet jā, es saprotu par to pirmo sezonu, jo man daudz rakstīja, viņi prasa, vai vajag kontekstu, lai skatītos otro sezonu, vai vajag nostīties pirmo sezonu. Un es saku, jā, vajag. Sarī, jā. Un runājot par skatījumiem, mīļie cilvēki lūdzu, lielos muļķus var skatīties Shortcut un Helio aplikācijās arī telefonā un planšetē. Tas nekas, ka ir vasara. Pastieties, man ir Shortcut apps telefonā. Jūs varat ērt pirmā lieta, ko jūs šeit redzat. Jā. Jūs vai ne? Jūs varat skatīties lielos muļķus pludmalē, laukos, tualetē, parkā. Tualetē vislabāk. Tualetē vislabāk. Un jūs to varat darīt no jebkuras vietas Latvijā caur Shortcut aplikāciju. Tā kā vasara, man liekas, ka cilvēki tā kā aizvien vairāk jebkurā gadījumā kustās prom no televizora, vai ne? Un izmanto planšetes iespējas, telefonu iespējas. Jā. Tāpēc, big bags, big drums. Skatieties to Shortcut aplikācijā jebkur Latvijā, jebkurā laikā telefonā, planšetē, jebkur citur, rekur pašu augšā lielie muļķi spiežam virsū. Šitās reklāmas ir baigi daudz starp citu zielā. Baigi daudz. Jūs plakātus esat redzējuši? Es esmu redzējis un ļoti daudz cilvēku tā ko storijos. Paldies, ka jūs tā darat, bet es nemenšanoju to storijas, tāpēc, ka es negribu būt iedomīgāk. Ja pasies, cik daudz es esmu. Jā, šēru. Nē, es tikai man, ne, man tur ir ļoti, es nevis šēru, es tikai, tipu, nu tā. Nu, labi, es arī nevis. Es varu paprasīt to Un tas nav arī viss. Kas tev vēl? Ir vēl viens baigi labās ziņas. Mums skatītāji priekš jums ir īpašs konkurss, kurā jums ir iespēja laimēt lielo muļķu merchandise. Hardī, vai tu vari pamest to stafu visu? Wow, Hardī, pamest to stafu! Lielo muļķu merchandise? Oh my god, kas te ir? Vai jūs varat parādīt kamerā, ko var laimēt cilvēki? Lūdzu. Cilvēki, jūs varat laimēt lielo muļķu onesiju. Onesiju pelt kostīmu, lielo muļķu bikīni un lielo muļķu vīriešu pelt šorts. Bet, man liekas, pelt šorti ir unisex, viņš meitenes arī var. O, tikai meitenes nedrīkst plikt nīpels tagad apkārt unisex. Jo. Es nezinu jau. Ko tu man aizliec te? Ja jūs gribat laimēt šo te brīnišķīgo lielo muļķu merchandise, kas jums ir jādara? Konkursa noteikumi ir sekojoši. Ejiet uz Instagram profilu lielie muļķi, Instagram lielie muļķi, mēs esam atstājuši uz ekrāna linku, un jums pie jaunākās bildes ir jārakst, ka mazie muļķi ir vislabākie. Jo tā ir. Jo tā ir. Iespējams. Zinātnieku vēl strīdās. Zinātnieku diskutē. Jums ir jārakst pie jaunākās bildes, ka mazie muļķi ir vislabākie, un mēs izlauzēsim trīs cilvēkus, kuri laimēs šīs te brīnišķīgās lietas. Pastieties, Beti, tūlīt nodemonstrēšu šo skaisto peltkostīmu, un jā, mums te ir piksītes. Wow! Kā ir?
trīs cilvēki laimēs šīs lietas. Jūs varat pavadīt vasaras pilnīgi. Īstenībā profi par šito maršu, jo parasti maršu uztais diezgan tīzlu. Nu, tie esmu... vienmēr ir tēkrekli. Jā, jā, tēkrekli ar prostu logo virsu uzbliestu, bet šitais ir riktīgi. Nā, es man patīk krāsu schēmu, kā tas izskatās. Šitais tāds black and yellow, black and yellow. Jā. Šito. Paldies! Mūsu piektais dzēriens ir viskijs Sailor Jerry 40 grādu no Lielbritānijas. Dzērienu pamatā ir Karību salu rums, aromatizēts ar dabīgām garšu pastiprinošām sastāvdaļām, kas to padara par vieglu, pikantu un maigu dzērienu. Jūrnieki parasti ir zināmi ar rumu, bet šis ir viskijs un viņš ir uztaisījis, jā, ziniet, tos tetovējums, kas vienu brīdi visiem Rīgas hipsteriem bija tā kā uz rokām. Sailor Jerry ir tā kā inspired no tiem tetovējumiem, kurus taisīja 20. Gadsimta sākumā, man liekas, ja es nemaldos. Viņi ir aptuveni tādā stilā. So... So, tagad parunāsim real shit, jo tagad sāks real shit ar izdzert 5 shot. Kroč, jūs abas meitenes esat krievvalodīgas, vai ne? Pamatā. No tām, ne tie. Nu, tipa, kur ir jūsu primārā valoda? Nu, nu, mēs taisim uz krievvalodu auditoriju. Dzīvē man latviešu, bet tur internetā krievvaloda. Jūs bieži piedzīvojat, teiksim, par to, ko jūs darat netā, kaut kādas negatīvas replikas tieši no latviešiem? Nav tā gadījumā latvieši tādi skaudīgi, tādi heiti, nu, piemēram, jo es esmu pamanījis, ka komentāros krievi vispār neheito, bet latvieši vienmēr kaut ko sliktu pateiks, vienmēr. Mm-hmm. Un tas ir unikāli latviešiem, mums nesaprot, kāpēc. Mm-hmm. O, Elīna ir ļoti tāds, viņam ir latviens sisters. Nu jā, mums tik tā kā ir nosaukums latviens sisters. Mm-hmm. Un mūs heito, mūs viss sauc par Russian sisters, tas jau tā kā mīms, bet tie skarbākie, ko mēs esam saņēmuši, laikam ir tie, ka mēs esam okupantas, ka mēs esam PSRS sisters un lai mēs cinamies uz Krieviju. Un tāds. Okay. Bet tev diezgan bieži sanāk par to runāt, vai ne manā video arī es to prasīju, tā bija jāstāst. Nu, man tā ļoti žēl, ka tā ir meitene. Mm. Ļoti jauks meitenes. Jo ir arī latvieši tie, kur atbalsta. Nu, jo tā, ka visi heito, mums ir tie, kur mums raksta, ka es nezinu krievu valodu, bet es jūs vienalga skatos un mācos no jums to valodu, un tas ir tik ļoti silda sirdi, tāpēc, jā. Motivē arī, no jā, tikai vienas, no. Ka ir patīkami. Es arī nevis mācos krievu valodu. Jā, mēs to tikai sūdzu mācam, diemžēl. Kā tev, Jāna? Tev bieži latvieši dirž kaut ko par tevi? Nu, nē, man ļoti heita, kad es uztasīju to skandalos fotosēs ar latviešu karogu. Kādu? Es nemaz nezinu tā. Es gaidīju, ka tu rādīsi to bildi ar to karogu. Jā, jo, zin, man teica Rojs. Tas bija tāda liela skandals. Kas bija? Nē. Man zini, ko Rojs teica? No. Viņš teica arī, jā, viņa bija tas skandals par to bildi. Es saku, bet kāpēc skandals? Viņš saka, tāpēc, ka jebkās ar Latvijas karogu, ja tiks kaut kas darīts, būs skandals. Un tas nebija tāpēc, ka tu esi krievu valodīgā, bet tas bija tāpēc, ka tas bija bet, karogs. Bet es nezināju par to, ka mums ir tā karogs. Es arī nezināju par to. Es arī nezināju par to. Ka tipa tas esot tāda svēta lieta, un ka tu pie savu plikā ķermeņu viņu liec, bet man ļoti patīk tā bilde, un visi aiziet piesakojot. Ja ziniet, kāpēc strādā? Tas ir par to karogu? Tāpēc, ka latvieši ir šausmīgi. Man, es zinu, ka mani linčos nost arī komentāru uz tūlīt, bet latvieši mēs esam bijuši tāda ļoti vāja un apspiesta nācija vienmēr. Mm. Skaties, amerikāņi un krievi, piemēram, liek popi uz apenēm. Viņi liek uz apenēm savu karogu virsū. Yeah, USA! Zini? Iedomājies tu Latvijā, iedomājies, ja kāds uztaisīt apenes Latvijas karogu krāsa, tas pīzdiet vienkārši. Ja saprotiet, amerikāņiem, teiksim, krieviem, tās ir ļoti lielas un ļoti stipras nācijas, un viņiem tas patriotisms ir tāds, ka tipa muscle, zini, viņi lepojas, viņiem tas ir spēks. Jā. Bet latviešiem ir... Jā, ir. Un ja bet kāds uzlikt uz apenēm, es saku, es tev Latviju pie dirsas jā, ir. Jā, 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 viņi tā rakstīja, un par to man ļoti heitu, jā, tu esi tur krieva okupants, ko tu dari mūsu to kā karogu, jā, blīn. Es rādīju savu mīlestību. Priekš savu dzimtenei, un, nu, tā. Pretīgi, vai jā, ne jau? Jā. Ok. Kā jums šķiet, vai, teiksim, es zinu, ka agrāk vēl pirms 10 un 20 gadiem bija Latvijā tāds saspīlojums ar latvisku runājošiem un krievisku runājošiem bija saspīlojums, bet kā ir, teiksim, tagad ar jauno mūsu paaudzi? Kā jums liekas, vai tas saspīlojums vēl eksistē, vai viņš tā kā paliek labāk? Patiesībā. Viņš eksistē, bet es zinu no jauniešiem, ka vairāk paliek tās grupiņas, kuri gan krievvalodīgie, gan latvieši, un viņi ļoti labi draudzējās.
Tāpēc, man liekas, ka tas paliek, tās visas situācijas paliek daudz labāk. Jo tieši mūsu paaudzē, man liekas, tiešām, ka arī paliek labāk. Nav vairāk, tā kā agrāk bija pirms 15 gadiem kaut ko. Bet es esmu ļoti priecīgs, ka tā kā mums uzaicināja Elīnu un mani uz filmēties lielajiem mūļcam, jo tas tā kā izdarīja tā vienotība. Apvienojas, jā. Un tie bija ļoti labi. Nezinu, kā tev, bet... Lielie muļķi salāpīs plaisas starp Latvijas dieviem un latviešiem beigās. Viņi izdarīs vairāk tautu mīlestības vārdā, nekā jebkurš politiķis jebkad ir izdarījis. To izdarīs seriāls. Jo man ļoti daudz raksta, blīn, man tik patika tavs akcents, davai. Jā, man ļoti patīk. Runa latviski, mums patīk. Ir daudz teikuši, ka vispār, zini, ko tev vajag? Tev vajag savu spin-off. Tā kā no lielajiem muļķiem online šovu, kur tu brauc uz Rīgu tusēties. Tev vajag spin-offu YouTube šovu savā karakterā. Tā kā bija Rainītim pirmajā sezonā cooking shows YouTube ap, un tev vajag savu spin-offu. Davai, Kriči. Darīsim zem muļķiem. Aņka brauc tusēties. Aņka brauc tusēties. Aņka tusos, kur jūs. Kā tev liekas, Beāt, ir tas saspīlējums starp latviešiem un krieviem? Nē, ir. Protams, ka ir. Tāpēc, ka mēs baidamies no tā, ko mēs nezinām, ies kā no latviešu puses var teikt. Nu, tā kā, tu dzirdi, krievus runājam krieviski, un krievu valoda izklausās bišķi, piemēram, agresīvāk nekā latviešu valoda. Tajā brīdī, kad tu viņu nesaproti, un tas akcents un tā izruna, tas tā bišķiņa agresīvāk. Un man šķiet, ka varbūt cilvēki, nu, es par tikai par sevi spriest, es varbūt baidos bieži vien no krieviski runājušiem cilvēkiem, tāpēc, ka viņi izklausās bailīgi. Bet es iepazīstu arvien vairāk un vairāk krieviski runājušos cilvēkus, un es vairs nebaidos, man ļoti patīk. Kā jums liekas, Latvijā vajag zināt vienu vai divas valodas? Vienmēr labāk ir zināt vairāk valodas. Valodas ir bagātība, valodas ir vislielākā vērtība, un ja tu zini divas, tad ļoti labi, tu zini trīs vēl labāk. Es nesaku, ka ir obligāti jāzina visiem divas valodas, jo, piemēram, mēs tā jau zinām, piemēram, nu, latviski, tie pārsvarā latviski runājušies zina latviešu krievu, latviešu krievu angļu vai latviešu angļu, bet jums... amerikāņi zina tikai angļu valodu, un mēs tā jau zinot divas valodas, jau trīs valodas, esam soli priekšā jebkurai citai nācijai. A jums neliekas teikt, jūs esat gadījumā ievērojuši, ka tieši jaunākā paaudze, nu teiksim, mūsu tāds burbuls, konkrēti latvieši māk angļu valodu, bet viņi nemāk krievu valodu kā otro, kas ir jocīgi. Mēs piemēram. Jā, piemēram, es daudz labāk māku angļu valodu nekā krievu valodu. Es varu sarunāties, nu, ķipā primitīvā līmenī, bet I sound retarded. Tā kā, bet... Kādas mūtenes tu skatījies? Nickelodeon vai Cartoon Network? Un Fox Kids vēl bija. Es skatījos Fox Kids nu, un Cartoon Network. Nu, labi, tu jau tu padomju laikos, jo vecais Grīvens. Nē, esmu vecs. Jo vienkārši tie, kas skatījās Nickelodeon, viņi vairāk zina krievu valodu. Un tie, kas skatījās Cartoon Network, viņi zina angļu valodu. Tas ir atkarīgs no tā, kas tev bija pieslēgums bērnībā, kurš bija providers. Jo man bija Nickelodeon, un tāpēc man ir angļu valoda ir tā. Ah, tiešām, wow. Man visu laiku ļoti patika latviešu valodu, bet nebija draugas. Es tā gribēju runāt latviski savu bērnību, bet man nebija. Tu tevi arī krievu skolā ielikt, tu man stāstīji. Jā, brīn, tas ir ļoti... Tagad tev ir latviešu draugas. Nu tagad, jā, tagad es esmu. A kāda vispār ir sajūta? Es biju tik ekspozota latviešu vispār, nu, burbulim. Jā. Tev ir kaut kas mainījies. Jā, kopš mēs sākām filmēt, es tagad tu esi tā kā... Tu esi iemest latviešu bazarā, kur atkal, jā, latviešu mainstreams. Tev ir kaut kas mainījies? Jā, es esmu tik priecīga. Blīn, es nevaru jums sākt. Es varu runāt latviski. Man ir jauni latviešu valdi draugi. Un, blīn, tas ir ļoti labi, jā. Super. Labi sajūt. Nāri blogeri, jā, blīn. Tas ir ļoti labi. Raudat. Raudat. Nu, forši, davai, pa to vajag iedzirt. Ejam tālāk. Mūsu sestais dzēriens ir degvīns Oņēgiņ, 40 grādi no Krievijas. Šito mēs neesam, mēs sen neesam šovā maukuši. Karoč, es vispār nafīgi nelasīšu nekādu aprakstu par Oņēgiņ, jo kā viņš strādā. Es zinu, sākumā no degvīna ir bailīgi, bet Oņēgiņ ir vienīgais degvīns, kurš ir tik ļoti destilēts, ka viņš negaršo pēc degvīna. Respektīvi, te, kad tu viņu iedzer, zinošņābi parasti... Šitais, ne? No viņa tāds nav.
No viņa nav. Viņš okay. ir tik maigs. Viņš ir tiešām maigs. Bet es pateikšu tā tā. No visām tām pudelītēm un jēgiņu pudelīti izstās uz bailīgākā, jo viņi izstās pēc nopietna alkohola. Vispār es jautrais alkohols iedzer mani jautrie fondiņi, bet tas ir tāds onjegins. Onjegins. Nē, bet onjegins ir ļoti, ļoti labs Krievijas degvins, jo viņš tiešām viņš ir riktīgi maigs. Un viņš tev nedod to, nu viņš tev neliek šķebināties vispār, viņš tev nededzina, viņš tev nekož, viņš ir ļoti maigs, tas ir tā kā destilēts ūdens. Kā jūties, patika? Labinieks? Jā, man ļoti jā. Patika. Ļoti garšīgi. Ļoti garšīgi. Ok, tev būs jautājums Janai. Oi. Oi. Jāni, tu varbūt esi dzirdējis Latvijas medijos tādu, manuprāt, riktīgu pretīgu terminu Latviskās partijas, Krieviskās partijas, nu tie politikas kontekstā. Jā. Nu, tūlīt nāks Rīgas domas vēlēšana. Jā. Augustā. Un man šķiet, ka tās saucamās Latviskās partijas, viņas izmanto to stratēģiju, oi, mums ir jātiek vaļā no Burova, jātiek vaļā no Saskaņas, bla, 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 bla. Un... Bet šis jautājums tieši man. Par politiku, kāpēc? Es gribēju tev paprasīt, tev kā krievu lodīgai jaunai dāmai, es gribēju paprasīt, jo man būs tāds ļoti labs jautājums, ko jūs abas varēsiet, varbūt labi pakomentēt ar akcentu. Jā, es nezinu, kāpēc. I felt like that at that moment. Karoču, skaties, ja tu esi Latvijā krievu lodīgais, tad skaidrs, tev jābalso pa Saskaņu vai gods kalpot Rīgai. Tā kā tas ir the one obvious choice. Bet man ir jautājums, kā, teiksim, tā saucamās latviskās partijas, kas viņām būtu jādara, lai viņas sāktu interesēt krievu lodīgo auditoriju? Piemēram, kā kaut kādas, tipa tās latviešu mainstream partijas, kā viņas jūs varētu sasniegt? Kas viņām ir jādara, kas viņām ir jāsola? Un kā viņām ir jākomunicē, lai, teiksim, viņas sasniegt krievu lodīgo auditoriju. Jo, ja tu esi krievu lodīgs, Saskaņa skaidrs izdomāts. Es esmu tik ļoti laimīgi, ka tas nav mani jautājums, es neko nezabrotu no politikas. Bija nē, tas bija mums. Nē, tas bija tev. Konkrēti, jā, nē, bet varbūt tev Elīna var palīdzēt. Es Elīna tev nepalīdzēs, sorry, es paskatīšos gaismīs. Jo, skaties, tur ir tas priklaus, ka tās visas latviskās partijas, viņas riktīgi koncentrējās uz latviešiem, bet viņi aizmirst, ka Rīgā ir šausmīgi daudz krievu lodīgo cilvēku, un viņi tā kā vispār nepievērš uzmanību, un viņi tādā veidā paši sev šauj kājā. Zini, ķipi, viņi pazaudē balsas. Samazina to patriotisku līmeni, varbūt tā. Vēlreiz? Samazina to patriotisku līmeni, nu nevis tā Latvija tikai latviešiem, nu, mēs esam Eiropa, mēs esam brīvi, Brīvi. Brīvi, jā, un nevajag to ļoti agresīvi saka krievu valdiem cilvēkiem, šeit nav vieta. Jā, tieši es piekrītu pilnībā, Janai, ka ir mazliet jāmaina savus politiskais viedoklis. Čipa sākt, jā, jūs varat dzīvot, mēs varam būt mazliet. Kopa, mēs varam... Un beigt saviem bērniem galvā spiest, ka ar krievolodīgiem cilvēkiem nedrīkst draudzēties, jo ir tādi vecāki. Man bērni? Jā, ir. Jā, protams. Tas jau viss nāk no vecākiem, jo viņi jau iespiež bērniem, ka Krievija ir slikta, krievvalodīgie cilvēki ir, nezinu, agresīvi ļauni. Tas, ka, nu, tā kā Beata teica, jā, tā valoda tiešām ir skan agresīva. Un bet tās... vācu valoda arī skan agresīva. No, jā. Sprēgens ir deutsch. Bet arī visāds Āzijas valodas skan agresīva arī. Jā, tur jau tā lieta, man liekas, tas viss nāk no mūsu vecākiem. Un tāpēc mazliet viņi jāmaina savus uzskatus uz to visu. Jo man, piemēram, nepatika, ķipa, kad bija pagājušās Rīgas domas vēlēšanas, man nepatika, kad, iedomājies, cik stulba tev ir jābūt, ja tavs vienīgais arguments, lai uzvarētu vēlēšanās, ir tā kā, oj, mums jātiek vaļā no Nila. Ok, what then? Nu, es ķipa saprotu, vai ne, bet it doesn't work that way, tas tā nestrādā. Tur ar Nilu bija, blin, tur, kas tur vispār bija? Tu vispār atrodi, kam pajautāt politiskos jautājums. Bet tāpēc es gribēju jums pajautāt. Jā, bazars par visām tām lietām, kas nāk tikai pareizajā dvēseles stāvoklī, tur politika bija blanta, viņš uzvēlēsim trīs durvis, vienkārši prasa kaut ko par politiku, un tagad tās glābs Latvijas likteni. Good, nē, mēs savienosim, nē, mēs apvienosim tautus. Baltijas ceļš, bet ar krieviem. Tā. Lielai muļķi viss apvienos. Baltijas ceļš, bet ar krieviem līdz galvot. Ko jūs domājat par 9. māja uzvaras svētkiem? Daudziem latviešiem besī riktīgi, bet man liekas, ka manuprāt daudz latviešu nesaprot, ka 9. mājas krieviem ir tā kā līgo latviešiem aptuveni. Provokatīvnie! Provokatīvnie! Šis ir kāda bazars, meitenes. Real shit!
Man liekas, ka šis būs vēlā heita bazars uz mums. Nē, pēc, tas nebūs. Ja jums ir problēma ar viņām, jums ir problēma ar mani. Skaidrs? Un ja jums ir problēma man, tad vairs ne ar vienu. Jā, krīvās jums visiem sados par mūsu, vai ne? Es par jums visiem uzrakstīšu disus. Es ierakstīšu podcasts par jums visiem. Viņš ietvītos. Es jau izdzēsos no Twitter, nē, nav. Ok, nākamais jautājums. Nē, bet okay, ko jūs domājat par 9. maiju? Tā kā man liekas, ka šito vajag izrunāt rekumus vienu latvieti, mums divas krievulodīgas meitenes. Let's mēs visi esam latvietis, starp citu. Nu, latvietis, atvaram. Jūs saprotat, ko es jautāju. Jūs pašas svīdat atzīmējat? Es vispār nesu viņas atkas. Nē, nu, es uzskatu tā, ja cilvēkam tas ir sirdī, tad kāpēc, nē, kāpēc viņš nevar to svinēt, ja viņam tas kaut ko nozīmē? Jā. Un viņš svin, ko viņš grib. Tāpat kā pieņems mums Latvijā nav pieņems svinēt Halloweens, pēc dieviņu Halloweens. Viņš svināšos, mums grib svinēt. Bet, nu, nezinu, ka es esmu krieviete, bet man nepatīk, kā visu to ruski ļūdzi, kurš dara tos bišķiņ tādu pārciju. Jūs nekad nebija tur jāpie pieminēt. Es neesmu bijis pie pieminēt. Nekad? Jā, es biju, un viņi tur dara no tāda, nu, kad ir ļoti sirdīga lieta, tādu ļoti big party, kad mēs tā tusējām. Dzeram kafiju. Dzeram, nu, cipa tā, dzeram alkoholu, devaiza pa biedu, bet tas nav pareizi. Na Berlīn, zini. Jā, bet tas nav pareizi, man tas nepatīk. Jā, kāpēc? Jo viņi pārspīlē. Jā. Viņi nepareizi sviņi, tā kā tie ir, man liekas, svētki, kurus tu sviņi mierīgi. Nevis jā. Tu piedzeries tā kā lūdzi, bet tu tā kā tāds, pieklājies. Bet viņi speciāli grib tā pretīgi. Jā, viņi izrādās. Tas nav pareizi. Tas... Nu. Ko jūs domājat par feikajiem pseido veterāniem? Jūs zināt, ka ir karoči vecs pensionāri, kas nav piedalījušies karā un nopērk tās medaļas un iet tusēt pie pieminekļa? Es pirmā reizi dzirdu par tā. Jā. Labais. Beber Peteras. Nu, viņi pārspīlē. Arī čoks atājas, piemēram. Ok, Latvijā tas nav tik izteikti, bet, piemēram, ja tu pasties, kā Krievijā svintos svētas. Kāpēc viņi to dara, ja tikai patusēt? Man liekas, tas ir... Zietas, es, es redzu 9. maija kā Krievu līgo svētkus, principā, jā. Kaut ko līdzīgi, tam līdzīgi. Taču ļaujiet cilvēkiem papust vaļā. Tas nav pareizi, tas nav tipa, Krievu līgo, tas nav pareizi. Viņš kā salīdzina. Es salīdzinu. Priekš mums tas ir kā līgo, un priekš viņiem tas ir no 9. maijas, ka viņu ar ģimeni var savākties un nosvinēt. Viņš tā to domā. Es tā to domāju. Jā. Tas domā. Tā tad esmu. Nu, pārspēlē. Nu, kaut kā tā. Jā. Ok, tāpēc man bija vēl labi jautājumi. Mēs jau esam drīz pie finiša taisums, mums 7. dzēriens. Mums 7. dzēriens ir rums Beach House White Spiced 40 grādi no Maurīcijas salām. Tas ir rums ar ļoti izteiksmīgu līčiju un aromātu garšu, kura pēcgaršā sajūtīsiet arī citrus augļu notas, jo īpaši grapefruita. Beach sezona ir vaļā, tāpēc aiziet beach rooms no Āfrikas. Man paliek, zin kā, tas ir tik smieg, man paliek aizvien grūtā katru reizi tos pieteikums lasīt. Tā kā sākumā es jau riktīgi, tipa nobumbīju to, ko esmu sarakstījis, un uz beigām es... Tu pats to rakstīji? Jā, protams. Man izdzert to. Kā tu tā? Tev negaršo šitais? Nē, viņš ir garšīgs, bet varbūt, ja mēs nebūtu jau tik daudz izdzēruši iepriekš. Būs viņš bija garšīgs, nu tā. Man visi viņi garšo vienādi. Ā, nu pien, tikai pēc alkohola. Tikai pēc tās spirta, kuras man kožu kaklā. Es to līdžu sajūtu. Elīn. Nē. Jā. Tu, Lielija? Mums te ir divas Elīnas, viņa arī ir Elīna. Nē, es runāju īstās dzīves Elīna, real life Elīna. Elīn. Tu lielajos muļķos savā tēlā, tev bija riktīgi kruts un redzīgs segments, kur tu stāstīji par to, ka tu Delfos, latviešu Delfos komentē krievu valodā, jā. Un krievu Delfos komentē latviešu valodā. Man likās abi. Ģeniāli, vienkārši, ko viņi ir izdomājuši ģeniāli. Bet kā ir jums pašām? Jūs pašas aizraujaties ar komentēšanu? Jūs vispār kaut ko komentējat citiem? Nu, savai māsai? Jūs piedalījat? Jūs lasat komentārus daudz?
Nē, es domāju, ka jūs saņemat ļoti daudz komentāru. Nu, tā kā TikTokā, ne, Instagramā varbūt es paspēju visu izlasīt, bet TikTokā tas nav, man liekas, tīri fiziski iespējams izlasīt visus tos komentārus. Cik tev iet vidēji? Cik tev iet vidēji TikTokā uz vienu TikTok komentāru? Saka, man jāpaskatās uz neviņu. Paskatījums. Es komentēju bildes Rēlija Rīdai un... Tā ir tā porno aktrise, vai ne? Un Lanai Raudz, jā. Bet es vairāk neko nekomentēju baigi. Bet es vismā pamanīju cilvēki, ja jūs gribat kaut kādu exposure Instagram, un vienkārši rakstiet komentārus, un es jums aizies. Uzrakstiet kaut ko smieklīgu komentārā, un jums piespiedīs uz to profilu. Tas strādā. A komentāru uz jums... Kas man bija jāsaka? Cik tev bija komentāru vidēji? Ap simts komentāru. Vidēji. Uz TikTok. Respektabli. Jūs pašas baigi ņemat vērā komentārus, jūs lasat, ņemat galvā, iedziļināties, daudz lasat vai jūs ignorējat pārsvarā? Sākumā, tā, kad mēs ar māsu visu sākām šo visu TikTok filmēšanu, mēs ņēmām, mums ļoti sāpēja Russian Sisters, tas bija drausmīgi, bet tagad tas ir mīms, tā kā... Ko jūs smēties? Prost. Jā, Jāne, tu daudz lasi savus komentārus, ko tev bombija apšā. Cik tu ir vidēji komentāri? Visus izlasi. Jā, un atbildēju, jo te ir ļoti svarīgi Instagram algoritmiem. Tev vajag atbildēt uz visu komentāru. Es atbildēšu saviem TikTokiem. Reāli. Tagad ir ļoti grūti ar tiem, viņi ļoti daudz mainies, un tev vajag atbildēt uz storijām, uz sava direkta un uz komentāriem arī. A ko tu atbildi uz komplimentiem? Jo es pēc nezinu, ko atbildēt, tāpēc es ignorēju. Es pasaku, es esmu ļoti pateicīga, es vienkārši nezinu, ko teikt. Emoji? Jā. Bet tas man liekas iedomīgi. Nav. Nav? Labāk ir atbildēt ar emoji, nekā vispār neatbildēt. Jā, jo tas ir iedomīgāk. Jā. Tu čipa tāda zvaigzna vispār ignorēšu to. Man viena, ko tu man... Es tik daudz lasu tos komentārus. Bet jūs tiešām atbildēt uz visiem diemiem? Es nevaru. Nā. Bet tās diem un komentāri divas dažādas lietas. Jā. Komentāri. Es tieši pa komentāriem. Jo es nezināju, ka komentāri taisa algoritmus. Man likās, ka algoritmus taisa tikai tās engagements. Ja tu atbildi uz komentāriem, tev ir vairāk komentāru. Aha. Un, ja tu atbildi uz katru komentāru, tev ir divreiz vairāk komentāru. Jā. Pagaidiet, nestāstiet viņam visu noslēpumu. Bet jūs jau arī visiem pārējiem pastāstīt visu noslēpumus. Bet jūs izglītojat ļoti labi, jūs padalties saviem sekretāriem. Mēs ļoti labi izglītojam. A jums pārsvarā ir pozitīva vai negatīva komentāri? Un man ir pozitīva. Stulbi jautājumi? Jā? Jā, man pārsvarā ir stulbi jautājumi, uz kuriem esmu miljonas reizes atbildējis. Beāte, runājot par komentāriem, kroš dzeltenajai presei ļoti patīk ķengāt influencerus Latvijā. Tas ir tā kā jaunais ap... Zin kā, jo visu laiku dzeltenā presa rakstīja kaut ko par kaut kādām vecām latviešu 60-gadīgām slavenībām. Un tad viņi atskārta influenceri. Ew, kas šitais tāds ir? Tipa, blin, jauni cilvēki? Wow! Tā kā vai ne? Wow! Un dzeltenā presa ir... Pēdējā, es teiktu, pusgada, gada laikā riktīgi uzlekus uz influenceriem. Tā ka privātā dzīve, jauns, viss šitais sūds. Kroč, Beat, jautājums tev. Kāpēc tavuprāt ir konkrēta tāda žurnālistu suga, kuri pa hodu dabona erekciju no tā, kad viņi vienkārši influencerus dragā un dragā un dragā? Kāpēc tāda ir? Kāpēc tāda ir tavuprāt? Nu, nav tāda. Vienkārši cilvēkam ir darbs, viņš dara savu darbu. Nu, paga, tu to darbu arī var darīt savādāk. Jo, piemēram, es atceros, ka te, ka tu biji iecelt kā supernovas vadītāja, tu atceries to shitstorm, kas tas bija... Tas bija īstenībā diezgan nesen, tas bija, okei, okay, Covid ir noticies, bet īstenībā tas bija mazāk. Tas bija tik tikos. Tas bija kaut 4 mēneši apakaļ. Karoč, tā, ka notika tas shitstorms par to, ka tevi ielika kā supernovas vadītāja un zeltnā presa, like they did you dirty, riktīgi uz tevi. Izņemot Delfi. Delfi bija vienīgi, kas bija tā. Jo Delfos strādā Ecun Bāliņš. Inside job. Vai ne?
Kas bija jautājums? Jautājums bija tāds, kāpēc tavuprāt ir kaut kāda konkrēta žurnālista suga, kuri visi rauj ārā no konteksta un riktīgi, tā kā viņi dabūna erekciju, orgasmu vienkārši ķengājot influencers? Tā nav viņu vaina, tā ir vaina tajā scēnā, kurā viņi ir, un viņi pakļaujas tiem noteikumiem, tiem spiedieniem, tiem ierobežojumiem, ja viņi dabū tādu rakstu, tādus klikšķus, viņiem ir success no tā, un tā nav viņa kā cilvēka vaina, viņš tev jau žurnāli arī piederas. Jā, es esmu pati vienkārši iemācījusies, kā sevi pasargāt. Es pilnīgi visas intervijas lieku sev rakstīt rakstiski. Rakstiski? Rakstiski. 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 Es vairs es iepisos uz vienu kādas privātās dzīves interviju, kas par telefonu piegrūtu interviju taisīt, un pēc tam man bija tik ļoti baili, ko viņi nopublicēs no tā visu un kā viņi to interpretēs, ka es vienkārši, es nezināju, ko darīt, man Rojas runāja pa telefonu, viņš man saka GDPR, es beigās, ka viņš nezināju, ko darīt, un tad man ielika tādu nomalnojošo interviju, bet kopš tā es iemācījos, man liekas, Rojas man to iemācīja, kad jebkura intervija, kas tev nāk, saka, lai tev sūti jautājums uz e-pastu, un kopš tā laika visi jautājumi sūtiet man uz e-pastu. Es atbildu smuki, es pasēšu pie katra jautājuma, es pasaku, ko es gribu pateikt, nevis kā. Es esmu tāds cilvēks, kam domas vienkārši slīd, tāpēc labāk ir, ja es varu sakoncentrēties, saprast, kas vispār ir mana doma un uzrakstīt tos papīru, lai nepaliek vieta interpretācijai. Un tas ir tas veids, kā katrs cilvēks var pasargāt sevi no, un savu pijāru, no preses. Jā. Kā ir ar jums dzeltenā presa? Jūs piderasī daudz vai maz? Nu, tevi neteiksim. Okay. Man vispār ignorē. Tu esi tā. Tīra, šķīsta, svēta kļūt. Nē, mums bet... vispār presa ignorē. Tā kā kaut... Man liekas, ka Janu gan neignorē presa. Viņu nē. Viņu smākās. Viņu man mīl, ļoti mīl. Raksta par mani. Man vispār tā nepatīk, viņa raksta, tā latviešu presa, ko par viņu raksta. Neķītrele, Jana Bruk. Jā. Kas tas par vārdu? Es ļoti nesaprotu, kas ir neķītre. Kas tas par vārdu? Neķītre tāda kinky nasty, ne? Bet kāpēc tā ir? Nevienu cilvēku nesaka neķītrele, Jana Bruk. Tā taču nesaka. Neviens nesaka tā. Un par viņu saka neķītrele. What the fuck? Kurš to dara? Pasaka, Jana. Kurš tev atbūžo? Pirmie uzrakstīja Delfi LV. Jā, neķītrele. Jā, Edgars Norausies. Tas bija pirma tēma, bet neķītri Jāna Bruks bija... Bet Apollo ir vissliktākais sēdz. Apollo tu arī rakstīju. Tev ir necerīnas, jā. Bet neķītri... Un pēc tam viņi saka rakstīt skandalos blokerē. Jā, bet ko viņi par tevi raksta? Tā kā, lai viņi tevi bieži? Par ko viņi raksta? Viņi raksta par bildes, cipa. Bet tieši tā latviešu mums... dzeltenē to dara, jā, ne? Jā, jā. Nē, man, par mani bieži raksta to TV net rus, bet... un visu to no Krievijas pusi, bet tas ir tikai un vienīgi tāpēc, ka kas ir klikšķi, seks ir klikšķi. Pusplikas fotogrāfijas klikšķi, ja tu paņem pusplika fotogrāfiju, uztais to kā thumbnailu un uzraksta aprakstā neķītrele, tad, protams, visi šitie te čuvaki arī uzspiedīs uz viņu. Un tie ir klikšķi. Uzspiedīs? Uzspiedīs. Aš pat padručīt. Jā, nā. Uzspiedīs ir linka! Padručīts ir padručīt. Bet, piemēram, tavs konkrētais shitstorm, viņš jau nebūtu sācies, ja Lauris Reiniks nebūtu tev vienkārši izpidrasījis Twitterī ar izraut no konteksta ārā sūdu. Lauris Reiniks tas jau bija. Es zinu, kas ir Lauris Reiniks? Nē, to mēs zinām. Ko viņš izdarīja? Lauris Reiniks jau, principā, ir vainīgs pie tā, ka Beāte izšķikrēja visu dzeltu, ne? Kur viņš ir aizbrauk? Tagad man ir Twitterī tam mēs nezinām par to. A, kāpēc mēs nezinām par... Mēs neko nezinām, Jāne. Mēs esam atpalikuši mazliet no dzīves. Nē, nu tagad es man Twitterī ir thumbnails. Lauris Reiniks typing. Nē, man par Lauru vispār nekas nav. Viņš vienkārši varbūt bija bišķiņ aprobežotāks, varbūt bišķiņ nesaprata. Nē, viņš bija jāskola bišķiņ. Tā kā nu, okay. Atklāt nu, labi. Nu, okay. Ko Lauris Reiniks izdarīja? Nē, Beāt pat var pastāstīt, ko Lauris Reiniks izdarīja, kāpēc izdarīja? Uz viņas uzlēca visi dzēlti. Atkal, es esmu visu to izdzērs, man saka, lai es pasaku, ko Lauris Reiniks izdarīja. Iedzer šito pēdējo atlikumu un pasaku, ko Lauris Reiniks izdarīja. Es tev pieliešu. Rekla. Nē, visas jau izdzēr. Nē, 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 nē. Es izdzēršu. Tātad, Lauris Reiniks, viņš ietvītoja, viņš paņēma no mana YouTube kaut kādu video izgriezumu, un viņš ietvītoja, šitādai te dos tagad vadīt televīzijā tik atbildīgi raidījumu, nu kaut kas tam līdzīgs. Un no konteksta pilnīgi izgrauc vienkārši sekundes. Nu tāpēc, ka man ir YouTube video, kur es tā kā, nu, saku lamu vārdus vai saku tādus vārdus kā peža.
Un cilvēkiem daudziem tas liekas, nu, diezgan traki kaut kas tāds, traks vārds. Daudziem viņa... latviešiem tas liekas traki baigi. Jā, viņi pateica pežus neeksistē. Pati savā mājā sēdēja viena pati savās mājās un pateica peža, ak Dievs. Nu, lūk, tāds ir Lauras, piemēram. Bet es domāju, ka Lauras ir sapratis tādus vārdus. Es domāju, ka Lauras ir jau sapratis. Es nu, viņu nevainoju. Cerēs. Piedod. Jā, protams, protams. Es domāju, ka Rušita tikai dvai zvanīsim. Es vispār neesmu konfliktu cilvēks, es nemāku strīdēties. Tev vienkārši bail no konflikta, man liekas. Domā, man bail no Laura Reinika ir... Nē, viens, man bija to Laura Reinika. Nē, bija brīdis, kad man likās zings būtu rēcīgi, bija Skivič un Neida fights. Ja, ja nu arēnā ielaistu man un Reiniku, vat tas būtu šoks. Bet tu jau viņu samasētu. Domā? Es domāju, ka jā. Jā. Samasēt? I mean, look at him, come on. Nē, nu es eju uz zāli. Labi, davai, ejam tālāk. Astotais dzēriens ir viskijs Jura Journey 40 grādu. Jura, jo viņš pēc Jura viss tas. Ir Jura. Bet viņš izrunājas kā Jura. Nē, viņš izrunājas kā Jura, tāpēc ka... Roč, tas ir nogatavināts vismaz 3 gadus ozolkoku mucās. Pirms to pildu šajās te skaistījās pudelēs un liek iekšā kastītēs. 5% no šiem viskijiem izmantotā iesala ir kūpināts. Jā, nemogu. Kā tu jūties, Jāni? Kā tu jūties, Elena? Kā jūs jūties? Es nožēloju, ka es atnācu. Paļu bazars! Labākais šos Latvijā! Mēs šito liksim, zin kā? Tā kā parasti cilvēki liek par reviews par kaut kādiem šoviem. Citāds, es nožēloju, ka es atnācu, Elena. Paļu bazars! Labākais šos Latvijā! Bet ejam pēc tam tūsēt. Es labprāt, tu man teici, ka... Es jau esmu tādā pārcī mūdā. Ar, piemēram. Davai! Davai, man tagad ir jautājums. Pēc tam uz Violet. O, tu neizdzēri savu čūru? Tas ne. Jūrā, sorry, jūrā. Negaršo. Bet kāpēc es visu izdzeru? Jāna, pagaidu, Elīna. Es nekad arī neesmu šotus dzērus. Ansli, es biju domājis, ka Jāna izšaus visus šotus bez stresiem. Un es biju domājis, ka Beātur kaut ko mīkstos. Tāpēc, ja man ir bohas, man sāp galva. Es trešo dienu dzeru, man divas dienas tikko dzēršās. Labi, davai! Yes! Jā! Vairāk jautājumu nav. Jūs varat lūdzu pateikt trīs lietas, kas jums... Neveram! Jā, pasakiet lūdzu trīs lietas, kas jums besīja latviešu vīriešos, un trīs lietas, kas jums besīja krievu vīriešos. Tikai viņām tas ir? Nē, tas jums visam. Kad varēja izstāties? Un man nav nekā. Tu sāc pirmais padomā. Man nav. Padomā, neko kas tev besies? Vai tev ir pieredze vispār? Vai bijis latviešu boyfriends? Nekād nebija, bet es nu, gribu. Nu, tāpēc jau tu nevar neko pateikt. Jā. Es jau pateiktu, jo mēs esam runājuši par latviešu krievpošiem. Mēs esam runājuši par latviešu krievpošiem. Bitch, please! Tu man stāstīji to, ka krievu vīriešiem ir tāds prikols, kad viņi tevi pat nekoļīs, ja viņi jūtās, ka viņi nav tevis vērti. Kad, ka tu esi blogēra, tu esi Instagramā, tu esi sporto, tu rūpējies par sevi. Un tad krieviem ir tas prikols krievu vīriešiem, ka viņi nemaz tevi nekoļīs, ja viņiem liekas, ka tu esi augstākā līgā par viņiem. Latviešiem tas nav. Vēl kas latviešiem nav. Man fucking nepērk puķis. Es varu pateikt, ka tu man uz dzimšanai puķis uzdāvināji? Protams, jā. Kāpēc mans ex-boyfriends man uzdāvina vissmukākās puķis uz manu dzimšanas dienu? What the fuck? What the fuck? Es atvainojos. Ir jāpērk fucking puķis, un ja tu izdari huiņu, tev ir jāizsūt meitenē puķis, bret, what the fuck? Un man liekas, ka krievu vīrieši to saprot ļoti labi, un latviešu vīrieši to vispār nesaprot. Es to saprotu. Tu laikam neesi latvieci, ja? Es jūtos kā spānis ielikt, es esmu trans nationality. Es identificējos ar spāni, bet es esmu iesprostos latviešu ķermenī, saprot? Nu, viņam patīk uzdāvināt čipa prosti tā. Es esmu jau tā. Trīs lietas, kas besīja latviešu vīriešos, un trīs lietas, kas besīja krievu vīriešos. Es ļoti gribu, tas nav. Jā, ir tā. Man nekad nebija... Tā var salīdzināt. Nu, tā kā kāpēc jūs pierakstat pušus pie rasēm? Tas tāpat kā pateikt. Rasē? Tāpēc tas ir provokatīvi. Ko tas nē? Es provocēju. Nu jā, bet tā nav, tas viss atkarīgs no cilvēka. Tā nav, bet var kaut kādas statistikas veikt. Nu, nē, no šķiet, statistikas ne? Noteikti var veikt, teiksim, ja salīdzinu, teiksim, ka tu deito latviešu čoks vai krievu čoks vai itāļu čoks. Var es izdomāju. No. Pagad, nē, es aizmirsu. Što?
Īsāk sakot... Jo, ir tu pēc dinam pūču dabūsi. Jo, nevar labāk. Viņš jau niešķēja. Vecais pūči iedos ribās. Krievi puiši, viņi ir tie, kas iekaro meitenes, bet latviešu puiši uzskata, ka meitenēm ir jāiekaro viņu. Ko tu stāsti? Jā. Es gribu, lai mani iekaro. Nu, tad tev jāiet pie krievu valodīgiem. Azini, vai tu sēd pēc tam? Davai. Azini, ko? Pagaidu, es aizmirsu. Kas budžet? Kas tev teikt? Ā, jā, tas prikols, ka Latvijā ir vairāk sievietes nekā vīrieši. Vot, tas arī ir mīnus, jā. Un Latvijā ir sūdīgi vīrieši. Ir, tā kā, tad visām šīm skaistajām, talentīgajām sievietēm ir jācīnās par sūdīgiem vīriešiem. Starp šīm skaistajām un talentīgajām sievietēm. Bet, kā tu vari salīdzināt to krievu meitenes un latviešu meitenes? Jā, tas pats jautājums. Nē, vari, nē, nevari! Jūs esat pie manas intervijas. A, nē, mēs varam darīt, ko gribam. Mēs jautājums gribam vispār. Tu mums par narkotikām arī kaut ko prasīs? Nē, es neprasīšu. Jo visos podcastos krīvēns lielais, o, kāds narkotikas tu esi mēģinājis? Nē, es neprasīšu, es jau zinu visu par jums. Nav tik interesanti. Nu, tu vēl atbildēji mums arī. Jā, tad tava ir tava kārta. So, mēs ejam uz nākamo jautājumu. Nē, kuras narkotikas? Nē, man ir cits jautājums, kur es teicu pēdējā laikā. Nē, nu pēdējā laikā baigi daudz apkārt cirkoja OnlyFans. O! Tas ir riktīgi populārs. Tagad bija nesen medijos. Jūs zini, kas ir Liena Ušakova? Es ļoti labi zinu, kas ir Liena Ušakova. Es viņai sekoju Instagramā. Un vispār, ja es tā varu teikt lielos vārdos, mēs esam Instagram draudzenes, jo mēs Instagramā sarakstamies. Man viņa nenormāli patīk. Man viņa ļoti iedvesmo. Liena Ušakova ir amazing. Viņa strādā Violeta par tā kā, promo meitami. Es nezinu, ko pateikt. Karoči, Liena Ušakova nesen bija uztaisījis OnlyFans, un viņi noblutoja, ka viņi vienā dienā dabūja štuku OnlyFansos. Nu, tas nav vienā dienā, tas ir tev mēne, tā kā... Nē, tu es gribu uztaisīt savu kontu OnlyFans. Klausies, OnlyFans ar tas prikols, ka tev ir memberships. Tas nav viena, ka tu katru dienu var nopelnīt 1000. Tas ir memberships, tāpat kā Patreonā. Vienā dienā viņai pieteicās tik daudz cilvēku, lai viņas mēnešu memberships viņai samaksā 1000. Tas ir tas, kas tas ir. Tas nav vienā dienā, katru dienu viņu nopelna 1000. Bet bija viena, ka roši tāda cita čīksa, Kristīna Deimona, kas viņa ķengāja par to, kas ir OnlyFans? Es zinu, Kristīna Deimona, jā? Un Kristīna Deimona nodirs Lienu Ušakovu par to, ka viņa uzteik OnlyFans. Jā. Kāda ir jūsu attieksme visām? Es gribu katrs jūsu viedokli par OnlyFans. Kāda ir jūsu attieksme? Jo teikt, kad sākās covidnieks un visi bija iekšā lockdownā, OnlyFans bija stonks, tā kā stonks vienkārši skyrocketoja, tā kā pizdzēts, cik tur daudz cilvēku reģistrējās un kas tikai nenotika. Kāda ir jūsu katras individuālā attieksme pret OnlyFans? Kāpēc man skatās? Nu, labi, man es kā sāku. Nu, tad kurš sāks? Sāta Bruka. Nu, man ir laba attieksme, kāpēc nē? Man arī ir laba attieksme. Es pati gribētu OnlyFans, bet jā, man liekas, ka neviens man vairs neuztvers nopietni. Es starp citu nesam prasīt rauzinēm, apag, hypothetically speaking, jā, es uztaisu OnlyFans. Vai man aicinās hostot Supernovu, vai nē? Vai man jebkad ir kaut kāda iespēja hostot kādas šovas, vai būt mainstreamā? Jā, es tā kā sevi aptraju par to, ka man ir OnlyFans. Un man vienkārši pateica, ka man vajag boyfriendu. Bet es gribētu OnlyFans. Man liekas, ka mans Instagram profils ir OnlyFans. Tā ir. Bet tas, ko Ušakova saka... Nopelnīt, nu, jā. Nē, tas, ko Ušakova teica, ir tas, ka, kāpēc radīt savus cicīšus pa brīvo. Ja tu to dari Instagramā, kāpēc tik ilgi tu to dari, vienkārši liec to pašu OnlyFans. Un Instagram blokē arī visu laiku, tur man super hot video. Jā, tev ir visu laiku, jā. Bet, zini, cilvēki gaidīs, tā kā būs OnlyFans, viņi gaidīs full nudity ar tevi. Jo viņi ir pieraduši, kad Instagramā tevi ir tā kā tas erotika, viņi gaidīs OnlyFans, viņi esies OnlyFans dēļ tā paša, kas tev bija Instagramā, viņi gribēs tā kā porn. Bet nē, tu vari taisīt tur ar... Šis ir meiteņu bazars. Ar savu pirkstiem, ar savu mūti. Ne, viss tev vajag radīt porna un savus tur vietiņas. Mm-hmm. Tu vari paradīt citu kontentu. Un tā arī būs ļoti... Kas ir cits kontents? Jā. Fetiš un tāds lietas, jā. Elī, ko tu domā par OnlyFans? Elīs galvenais saprot, kas tas īsti ir, bet nu, lai cilvēks dar, ko viņš grib. Ja viņam tas patīk, ja viņš tas apmierina, lai viņš dar, ko grib ar savu dzīvi. Exactly. Nu, te ko, ejam pie mūsu pēdējā šoka? Jā. Mās. Yes. Viss, finiši taisni.
pēdējais dzērns. Man liekas, mēs esam iedzēruši visi. Mamma, vai tu vari man savākt lūdzu? Pa kuru laiku vispār šis beidzās? Nē. Pēdējais dzēriens ir liķiers. Tatra Tea Forest Fruit 62 grādi no Slovākijas. Bija šovāna reiz vien šova klasika. Tas ir unikāls augu liķiers uz tējas bāzes, kas izgatavots tikai no dabīgām sastāvdaļām. Bagātināts ar ekstraktiem no gardiem mežaugļiem, melonēm, avenēm, kazanēm un meža zeminēm. Kā tu vari lasīt izrādīties? Un kamēr es to pateicu, īstenībā iedomājos, kruši skatieties. Tā ir... Kruši pozīties. Tā es baigi... Kas notiek? Tā es baigi daudz liķieres, vai ne, no visādiem mežaugiem, tur ogām, zeminēm, bla, bla, bla. Kāpēc neviens neuztaisīs liķieru, no, teiksim, gailanē? Jā, starp citu, Elīra mums vispār nelieto alkoholu. Tā, ka vispār viņa nedzer, viņa neiedzer pat vienu vakarā, un tas, ka viņa pilnīgi spāja pazaru, vienkārši parāda to, labi, cik viņa ir apvērsta. Vai man lūdzu vēl ūdeni? Jā. Paldies! Covid. Man viena auga. Covid. Tu šo tev vipilē? A man arī var ielēt ūdeni. Njet. Košmar kakoj. Tev vipilē? Jā, visu jau vipilē. Es kā beti man teicu, you better drink, Brooke. Kā es? Nu, Bete ir šodien riktīgi. Tā kā man sevi. Iepatikās. Tev iepatikās. Varbūt tev vajadzētu vadīt šo šovu, nevis mani. Sieviešu dienā var uzaicināt man novadīt. Tā ir īstenībā laba ideja, es to atcerēšos. Tā ir ļoti laba ideja patiesībā. Ok. Jā, jā. Kāpēc? Pūču mikrofonu. Я, короче, все, вообще напилась. Pēdējais jautājums, ko es jautāju visiem. Vēl jautājums. Jūs ticat Dievam? Reāli? Jā, pēdējais jautājums. Jūs ticat Dievam? Jūs esat ticīgs vai reliģiozs? Nē. Tu esi ateists? Nu, nē. Nu, tā kā ateists ir cilvēks, kurš vispār nekam netic. Es ticu enerģijām, bet es neticu, ka ir tāds Dievs. Es arī ticu, ka... Bet tev nelieks, ka enerģija ir Dievs? Nē. Jāni? Nu, es arī ticu, ka kaut kas kaut kur ir, bet, nu... Tu neesi pareizi ticīgi? Nē. Ā, tāpēc, ka viņi krievs krūnā? Jā, sorry, tas ir tas stereotips, ka tipa, lielākā daļa krievu valodīgo ir pareizi ticīgi. Nu, tā ir. Jā, bet tiesnībā. Kā tev bija? Tev ir krustiņš ap kaklu tieši šobrīd. Jā, man liekas, ka krustiņi ir stilīgi. Sei, man arī patīk. Man iepriekšējā nagi. Tev bija nagiem krustiņas. Man bija apgrieztais otrādi krusts un demons zīme. Bet man, bet es tam netic, man vienkārši patīk. Jā, man patīk, kā krustiņi izskatās, bet jā. Es ticu liktenim. Ļoti, ļoti, jā. Ļoti liktenim. Jā, jautājums par Dievu. Es vienkārši... Jūs jautājums, neredz, bet jā. Jā, bet tā, nē, tas ir pāļa bazēšs, jūs vienkārši nezināt konceptu, tā kā, jo vairāk tu dzēri, jo nopietnākus jautājums tu jautā. Nu, man es Elīna nezinu, bet es zinu. Nu, labi. Jā, es ticu liktenēm, es ticu floviņam, es eju pa flow dzīvē un man liekas, ka kā būs, un tāpat neko nevar mainīt, un tā ir tik laba sajūta. Jā. Jo tad sanāk, es mīsmā baigi ticīgi, kaut kur es neticu ne Dievam, nes kaut ko lasu, nes arī baigi piekopju kaut kādas to ticīgo tradīcijas. Sanāk, es vienkārši atslāpstu, un es ļauju dzīvei notikt, un es ticu, ka viss ir uz labu un viss. Un tā ir tik laba sajūta. Ja brīdī, kad var atslābināties un vienkārši pieņemt to, kad kā būs, tā būs, un tu neko nevar ietekmēt. Tā ir tāda slinko cilvēka ticība. Tu neko sanāk, nedari vienkārši. Sanāk, ka tu esi ticīgi, bet tu neesi reliģiozi. Jo tās divas dažādas lietas ir okay, reliģiozi un ticības. Ok, ok, mister, man ļoti garšo lakrica un ticība un reliģija ir divas dažādas lietas. Fuck you, jau garšo lakrica. Nē, vienkārši katrā šovā, kad viņam ir lakrica dzērietis, viņš vienmēr pasaka, nu es jau vispār esmu lakrica cilvēks. Bļē, man patīk lakrica. Fui. Kur? Nē, kāds fui? Nē, patīk. Man patīk lakrica, man garšo lakrica. Es dievinu lakricu. Uz šī mēs beidzam. Fuck me, right? Vai ne? Fuck me, right? Bļāj, tu nevar būt. Tāds, nu, tas krāsas vainīgs. Ok, mēs esam uztaisījuši, mēs esam izdzēruši šeit pilnīgi visas jums visām nenormāli. Man te iepildīja meitenes pēc visas dzēru. Man ļoti garšo fireball. Jā, es jau bizdzēru. So, kurš bija jūs mīļākais? Fireball. Tev fireball. Elīne. Vai man uzdot to jautājumu? Pirmais, Kosten Korro mojito. Man arī pirmais. Es nezinu. Nē, man patika. Viņš labs. Roskijs.
dzeriet latviešu džinu, beidziet tos brītus, kas Brexitā tagad iet ārā atbalstīt. Dzeriet latviešu džinu, nevis brītu. Ko jūs, meitenes, gribat, lai mēs ieplugojam šovu beigās? Atstājam linku aprakstā katru pa vienai. Ko mēs saliekam, ieplugojam aprakstā? Piesakojiet man Patreonā. Patreon beta beidz. Viens video, viens eiro. Un jūs redzēsiet daudz. Sekojiet man Patreonā, tiekamies un runājamies. Links būs aprakstā. Bet visur beta beidz. Manai Instagram, Jana Brook. You better work, Brook. Bez tam būs OnlyFans. Būs OnlyFans. You better work. Reāli būs. Reāli būs. Gaidiet Janas Brook OnlyFans un links būs aprakstā uz Instagram. Bet tur nebūs tāds vietiņas šeit. Lūdzu, nekad neiet uz pāļu bazo. Lūdzu, un Elijas vienkārši iesaka, nekad nenāk šo šovu. Labākais šovs Latvijā. Mēs kur kamēr tu skatījās? Pēc tam mēs brauksim uz Violi. Jā. Un jums kauns. Uz kurieni? Uz Violi. Brauksim uz Violi. Šis ir mums. Man arī kastoņos ir filmēšana. Man arī ir rīta darbs. Pagai rīta svētdiena vai sestdiena? Man nav rīta darbs. Kreču brācīt. Brācums Violeta. Šis bija Paļu bazars. Paldies. Ar meitenam. Skatieties lielo muļķu otro sezonu shortcut films, jebkurā vietā telefonos, planšetēs, datoros, televizoros vai arī Telio ITV. Tiksimies nākamajos Paļu bazaros. Paldies. O? Ir. Tā, ko mums rāda šķočeks? No. 0,91. Normāli ļoti. Stop. Būs labi. No ja nav spēka papildus. Arī nav pat vienu. Tā, go! Viss. Bet mēs esam meitenes. Jūs esat meitenes. Es iepūdīšu, to parādīšu.